hotohosta tāda, kāda to esam ietieruši redzēt, bet tagad jau hotohosta ir krietni tādā pārbūves procesā iegājusi, skaidrs, ka tā jau būtu. Jā, tieši tā. Es tieši par to paši domājos. Es paliks piemiņu. Jā, videogrāfs tikpat kā, jā. Labi, paldies, Don, par sarunu, lai viss tas darbiņš, kas vēl darām. Paldies jums. Veiksmīgs, sekmīgs, skanīgs un saskanīgs. Un tad jau arī gaidām gan albumu, gan arī koncertu vasarā. Paldies. Jā, pirms dienā tā. Ar tavs pieskāriens ieskandinājām sarunu ar Donu, bet šobrīd dosim vārdu Ilzei par laika frontēm, kas no šajā dienā mums pāris līdēs. Labrīt, daudz vietu šodien vēl sagaidīsim nokrišņus, gan lietu, gan slapju sniegu, gan arī sniegu, bet diena šodien būs vēsāka, jo gaisa temperatūra 0 plus 3 grādu robežās un joprojām pūtīs brāzmaiņas vējš. Galvenokārt piekrastē vēja brāzmas pastiprināsies līdz 21 metram sekundē, bet pēc tam jau vējš pakāpeniski arī pierims. Un arī galvaspilsētā palaikam ir gaidāmi neliela nokrišņa, galvenokārt slapju sniegu un sniega formā, un arī Rīgā šodien diena būs vēsa un vējaina, jo gaisa temperatūra šodien ap plus 1, ap 0 grādi. Un šonakt visā valstī gaisa temperatūra pazemināsies, līdz ar to daudz vietu piesals un ceļi aplados. Laika ziņās tas viss. Jā, paldies Ilzei. No, protams, ka Reini varbūt vēl kaut ko bildīs. Nu, turam īšu, lai 7. uzvaru pēc kārtas ar jaunajā stafekā šodien. Maģiskais 7, vai ne? Jā. Maģiskais. Mēs tokārt sekosim galvenajai aktualitātei, par ko esam visu rītu šodien runājuši ar daudziem mūsu viesiem, gan klātienē, gan attālināti. Proti par Krievijas vakar nospriesto piešķirt valstisko neatkarību atzīt šiem separatiskiem Ukrainas reģioniem, Doņeckas un Luhanskas tautas republikām tā dēvētajām, un par arī lēmumu ievest karaspēku šajā zonā, tā saucamai miera uzturēšanai. Nu, rietumu valstis to ļoti skarbi nosoda. Arī Latvijā skaitā, kādas sankcijas gaidāmas, kāda lēmumi, kas notiks, to mēs visu vēl tikai redzēsim, šķirpināsies dienas gaitā, un ne tikai šodien, protams. Jā, bet kā intervijās šorīt mūsu raidījumam uzsver gan ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, gan arī Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš, Latvija ir drošībā, mums nav tieši militāru apdraudējumu, bet pilnīgi skaidrs, ka šie notikumi ietekmē mūs visus, tāpēc mēs sekosim tiem līdzi. Palieciet droši un veseli bez šobām. Lai labdien. Tiekamies rīt. Thank you.